Rīta. Rīts ir visai dzestrs, vietām Vidzemē gaisa temperatūra pazeminājusies līdz 5-7 grādiem. Dažvietas sabiezējusi migla, bet nokrišņu šorīt nav. Ziema nāk, jā. Augstums nāk, ziema vēl nenāk, Pagaidi. Augstums nāk. Jā. Šorīt tātad neliels mākoņu daudzums vietām sabiezējusi migla, un dzestrāk šis rīts ir valsts austrumos, galvenokārt Vidzemē, kur gaisa temperatūras vārstās no 5-7 grādiem, nedaudz siltāks Kurzemes piekrastē 9-15 grādi. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, nokrišņi šodien nav gaidāmi, valdošais būs lēns līdz mērens, ziemeļrietumu puses vējš, un dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no 17 līdz 19 grādiem. Arī Rīgā šodien nokrišņi nav gaidāmi, rīts vēl ir dzestrs, lidostā Rīga. Šorīt gaisa temperatūra pulkstens 6 no rīta bija pazeminājusies līdz 5 grādiem, pilsētas centrā šobrīd 10 grādi, bet dienā saulē spīdot gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs 16-18 grādus.